Ik vienas mājas iedzīvotājiem ir svarīgs dzīvojamās ēkas stāvoklis, kam seko līdzi ne tikai iemītnieki, bet gan arī namu apsaimniekotāji. Rēzeknes namsaimnieks 2015. Gada laikā ir nācis pretī tiem aktīvajiem ļaudīm, kuri par pašu līdzekļiem bija izteikuši vēlmi gan atjaunot balkonus, gan veikt pilnīgu mājas renovāciju, kā arī saimniecības ēku būvi. Во-первых, наш дом очень старая постройка. Pirmkārt, mūsu māja ir ļoti veca celtne, un mēs visi kaimiņi savācāmies kopā un nolēmām, lai varētu kaut ko atstāt mantojumā saviem bērniem, vajag veikt pilnīgu mājas renovāciju. Kopējā sapulcē tā nolēmām un vērsāmies pie namsaimnieka. Tagad praktiski viss jau ir izdarīts, un mēs esam ļoti apmierināti ar strādniekiem, kuri veica darbu, gan arī ar priekšniecību, kura sekoja līdzi tam, lai darbs tiktu veikts kvalitatīvi un noteiktajā laikā. Mēs, kā apsaimniekoti, apsaimniekojam ne tikai lielās mājas, bet apsaimniekojam arī mazās mājas, un viņas nepamatām malā, bet izpildam tos arī vēlējumus dzīvokļu īpašnieku, kā vēlējās arī Lūdzes 47 šitā māja. Šai mājai tika nomainītas jumta segums, tas ir asbesta šīferis pret bezasbesta šīferi, tika nosiltinātas sienas un apšūtas ar saidingu, kā arī tika veikta cokola un pamatu hidroizolācija un cokola siltināšana, kā arī betona apmales ierīkošana. Laika zobs nebija žēlojis arī Viļānu ielas A2 māju iedzīvotāju balkonus, kuru stāvokli bijis nepieciešams atjaunot kā drošības, tā arī vizuālā izskata labad. Mēs to izdarījām priekš mājas, priekš drošības, kā arī pagarinās balkonu kalpošanas laiku. Mājas iedzīvotāji uz šitās puses balkona remontu ir neapstājušies. Šajā 2016. Gadā, kas būs, mēs taisīsim otro pusi balkona remontu. Tas darbs kopumā kompleksā viss būs izpildīts pa šo māju pa balkoniem. Dārgi, nedārgi, atšķiet šeit dzēšu. Dārgi, bet kas tagad lēti? 500 eiro viens balkons, bet toties ir skaisti, labi un nav bīstami. Bērni skraida apkārt, un ja kāds gabals atdalās un nokrīt, toties tagad viss ir uztaisīts droši un brīnišķīgi. Kā jau iepriekš tika minēts, Rēzeknes namsaimnieks nodarbojas arī ar saimniecības ēku apsaimniekošanu, kuras reizēm nākas nevien atjaunot, bet arī būvēt no jauna. Apkalpojam mājas un apkalpojam arī visu pārējo, un sanāca tā, ka mājas iedzīvotāji vēlējās saimniecības ēkas, tas ir Malkas Škilnīti. Šajā gadījumā viņi tika nodedzināti. Mājas iedzīvotāji pieņemam lēmumu, ka viņi grib jaunu. Mēs sataisījām tehnisko projektu, sagatavojām visus dokumentāciju un viņi tika uzbūvēti šajā gadā. Tas viss atkarīgs no mājas iedzīvotājiem. Ja mājas iedzīvotāji vēlas uz saviem līdzekļiem uzbūvēt jaunus Malkas Škilnīšus, tad lūdzu, tas viss iespējams un tas viss notiek. Atskatoties uz paveiktajiem darbiem, ir gandarījums ne tikai pašiem māju iemītniekiem, bet gan arī namsaimniekam. Darbi ir ritējuši raiti un tiek prognozēts, ka arī jaunajā gadā tiks gan turpināti, gan uzsākti jauni projekti.